3. A klasē Valmiešu pārdojas sākuma skolā. Radio Rīga pasaka ezītes, kas meklēja klusumu. Čau, čau! Vai zināt, ko Puksītis pēdējā laikā ir ievērojis? Ka putni vasarās goda vārdus uzvedās kā mazi ežu bērniši. Pieauguši putni. Tikko kā sāks visa pirmā saules gaismiņa, tā apvienotais putnu koris sāk savu uznācienu. Un tad tik dzied un dzied dziesmu pēc dziesmas un traulina čiu, čiu, linu, linu, pēr un krāv. Pirmās naktas ežos priecājās par putnu traļiem, bet nu jau paliek par traku. Katru rītu viņš piecēlās neizgulējies un noguris. Būtu vēl ciešana, ja putni mēģinātu kādu šūpeņdziesmu programmu. Bet nē, katru nakti iet vaļā kaut kāda enerģiskai diskotēkā. Kā lai viens normāls ežu bērns dabas apstākļos laik izguļas? Puksītis no sirds žēlojas Džozīferai Lēnai 3. Zini, mums kurmiem tādu bērnu nav, jo alās reti, kad nonāk kāda skaņa no virsmas. Bet nāc, un tikko izsēruši pēdējo kakao malku, abi iegribas kurmu alu labirintā. Ohoho, izrādās, ka pazemē ir stipri vēsāks nekā virsmē. Un tad kurmīt apstājās pie kādām durvīm, kur lieliem burtiem uzrakstīts klusu, runāt aizliegts. Un abi draugi iegribas klusumā, tik dziļā un patīkamā, ka liekas ežulim tūlīt apskaidrojas galvu. Jo satrauktās domas pēc skaidīt, kurā sakārtojas kāda mīļākās grāmatas grāmatā. Un nezinu, kāpēc, tā vienkārši paklusējot, arī dusmas pret negadzīgiem putniem izšķirējas. Un ezītes jūtas tīras un dzidras kā vasaras lidusmulītes. Redzi, Puksīti, viņa pārtrauc kurmu čuksts. Klusumu nevajag meklēt tādu sevi. Klusumu alavīt katra paša sirsniņā. Un vēlāk Puksītis sēž pie siltumnīcas bišu, kukaiņu un putnu nodroņas ieskauts. Uz brīdi aizver acis, lai atgrieztos klusuma alā, un viņam izdodas. Vai tu arī spēj nonākt klusuma alā? Ieklausies savā sirsniņā, pamēģini. Tāpat kā kurmīts iemācīja iezīti, arī man vecmāma. Reiz, kad es biju maza, man ļoti patika dzīvnieciņi, un visvairāk man patika kaķīši. Tāpēc es gribēju viņus izpētīt. Un tad es viņus paņēmu aiz astes, atvilku šurp, un tad sāku pētīt. Tad man vecmāma teica, ka visas dzīvās radības ir jāmīl un ka tā nedrīkst izturēties. Un tas man ir palicis atmiņā līdz pat šai baltai dienai. Un par to man ir arī anekdote, par mīlestību. Es neēdu brokastis, jo mīlu tevi. Es neēdu pusdienas, jo mīlu tevi. Es neēdu vakariņas, jo mīlu tevi. Es naktis neguļu, jo gribu ēst.